Pēc katras lielākas vētras Jūrkalnes stāvkrasta līnija mainās, un vistiešākie liecinieki tam ir vietējie iedzīvotāji. Zītaru saimniece Annate dzīvo no 1980. Gada. Viņa saka, visādi cīnījusies, rakstījusi projektus, lai ar to īstenošanu varētu kā mazināt jūras spēku pret krastu, bet nekas nav izdevies. Arī šogad jau pie pārvietojamām vasaras mājiņām zeme vairākus metrus noslīdējusi. Kamēr mēs esam 70 metri, šitās galds ir liecinieks 50 metri bija prom no jūrins. Nodokli jau mēs maksājam visu laiku vienādi. Neviens nepārēķina. Marija Janvāre, kura atpakaļ uz dzinteriem atnākusi dzīvot 1990. Gadā, saka, vienu īpašuma kupicu jūra jau ir paņēmusi sev. Tad jau jūra bija tālu. No tā grāja es govi varēju piesiet ķēdē apkārt, tur gāja ēda, un tad vēl pasiet uz jūras pusi. Tagad tā jūra ir gandrīz pie tā grāvja. Tā tad var parēķināt trīs goju ķēžu garumā. Savulaik, kad vēl Jūrkalnē bija skola, profesora Gunta Eberharda rosināti, 10 gadus skolēni kopā ar dabas zinības skolotāju monitorējuši jūras krastu. Jūri neprognozējam. Bija gadi, kad paņēma pār pa 10 metriem atsevišķos šīs atskaites punktos. Bija gadi, kad nekas netika paņemts. Un arī bija atšķirīgi pa vietām. Pārpa 8 hektāru, ja pārmērīt, nu tad tur es domāju, kāds hektārs jābūt stabili. Tā Jūrkalnes pagasta pārvaldes vadītājs Guntars Rēķis kartē rāda vietu pēc vietas, kuras jau ir paņēmusi jūra. Tomēr neviens no iedzīvotājiem nav mēģinājis sākt zemes pārmērīšanu. Iemesls – birokrātija un nekustamā īpašuma nodoklis nēsot ļoti liels. Tas būtu jādara, jo skatoties, kad ir kartēs, piemēram, ka pašvaldībai esošā robeža jau gandrīz iet gar ūdens malu. Cilvēks jau skaita katru kapeiciņu, bet es uzskatu, ja pārmēra, tad šo lietu vajadzētu tā kā uz valsts rēķina, nevis pašu cilvēku. Nu, cilvēks nav vainīgs. To izdara daba. Latvijas teritorija šobrīd ir 64589 kvadrātkilometru liela. Vai tā samazinās? Geoloģijas doktors Jānis Lapinskis saka jā, un tas notiek uz krasta erozijas rēķina. Galvenokārt Baltijas jūras krastā Kurzemes rietumos ir vietas, kur jūra zemi atdod, bet tas notiek daudz lēnāk. Ja cilvēks ļoti izjūt savas zemes samazināšanos, tad uz kopējā Latvijas fona tas nēso dramatiski, vidēji līdz 2 metriem gadā. Prognozējot, kā klimata pārmaiņas varētu ietekmēt krasta eroziju, Jānis Lapinskis atzīst, tā pastiprināsies. Vien vairāk būs to vieta, kur viņi ir novērojama tā diezgan pamatīgi, ja, tā kā piemēram šobrīd ir Jūrkalnē, vai kaut kur Ziemupē, piemēram, vai Šķēdē. Tātad šis te skaitlis droši vien būs jāmaina pēc kaut kādiem dažiem gadu desmitiem būs tur tas pēdējais, kurš ir, jā, tas būs par vienu jāpavēlk uz leju, daļ tā, ka teritorija samazinās. Taču, nu, tie nebūs kaut kādi 1000 kvadrātkilometru, protams, nē. Vietējie jūrkalnieki aizkadrā atzīst, ka viņiem esot arī spēka vārdu un rituāli, ko darīt, lai jūra nepaņemtu pārāk daudz zemes. Ieva Benefelda, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.